Yo. Burvīgs tumšmatis un rudmatis. Suka, bļa. Jo. Ei, man ir saspiedusies galva tā kā gurķi burkā, jo pie sirds ņemu to, ko apkārt muļķi runā. Kad beidzot esmu saņēmies un sācis kaut ko darīt, uz rokām trumpi, it kā Dievs kārts jaucot palīdz. Kāds vienmēr saka man, tu paļu bomu krāpies, bet gadās tā, ka netīšām uz labu lomu trāpies. Tu apgalvo, ka esmu laimirācis negodīgi, tad kāpēc nesanāk uz manīm acis nebolīt? Jo man ir mazumiņš, ko pats es ņēmu saviem spēkiem. Es dienās gribu kļūt par labu tēvu maniem bērniem, tāpēc jācenšas ir darīt kaut ko lietas labā, lai apkārtējie piedzīvo ar manīm dienas labāks. Un ja mana dzīve maziem soļiem iet uz augšu, tad kādu velnu pēc es sevi šeit par viesi saucu. Vietā, kurā sāku dzīvi jau no bērna kājas, bet neesmu vairāk cilvēks, kuram iekšā bēdas krājas. Tāpēc man ir pohlī, vai mani mājās respektē, tāpat jau sen šī vieta manas slāpes nevaldzē. Man pat prieks, ka cilvēkiem ir par ko parunāt, vismaz arī citi zina, ka veiksme pa šo gadu nāk. Bija tur dažas problēmas, bet tas ir godīgi, dzīve izlēma par manām kļūdām mani sodīt. Salūts visai masai, tai kas mani stūri nodirš, ja jūs dzīvot manu dzīvi, sen jau būtu nomirš. Godīgi vai negodīgi, tā kāda starpība, modīgi vai nemodīgi, tas kādam svarīgi, sodīs vai nesodīs. Mēs sākam darīt, ko līdz tas nenotiks, nesūdu nenotiks nekas šeit, jā. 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 Ja es tiktu galā vērts, pat ja sūdi notikt, un beigtu lietot to, ko visiem šeit ir grūti nolikt. Ja darot, ko gribu, varētu jaunu būdu nopirkt, kamēr citi nedarītu neko, vai tas būtu godīgi? Ja būtu bagāts, jo es zelts azīmētu, vai tas nozīmētu, ka man bērns palīdzēja? Un es nešaubos, ka uztraucies kļūt, jo ja uzvarētu, vai tas uzbrauciens būtu, ja pēc panākumiem visiem sekot vēl, un es izdarītu visu pats, neprasot padomu tev. Vai tas būtu godīgi, ja tempu celt? Un es izdarītu to, kas ķipa bija lemts tev. Zinu, kāpēc uz mani tu saniknots mūr, jo ja visi man blakām dara, arī man šilot grūti. Pie vārdiem sirties tas nav tagad retums, toreiz slikti, tagad labi daru, tas ir mans pretruns. Ja celtu līmeni un sacerētu tā kā psihs, vai tev šķiet, ka mani vajadzētu pārmācīt? Vai blenst uz mani te jokaini sats, ja es darītu nedaudz vairāk kā no manis prasa? Ja tas traucē, tad dieldei vēl, es būšu vainīgs pie paģirām, saki piekdien sev. Naids izaicina liktenī, tam pietiek el, viņš negribēja palīdzēt man, bet ieriep tev. Un tas ir godīgi vai negodīgi, da kāda starpība, modīgi vai nemodīgi, tas kādam svarīgi, sodīs vai nesodīs. Mēs sākam darīt, ko līdz tas nenotiks, nesūdu nenotiks nekas šeit, jā. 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 Nesūdu nenotiks nekas šeit, jā.